Čau visiem! Apšots atgriežas ar jaunu laukumu apskatu. Šodien atrodamies Ziedoņos, Bauskas novads, blakus Bornsmindes muižai, kur izspēlēsim 18 grozu laukumu. Skatīsimies, kā mums ies, parādīsim, kādi ir celiņi, jo drīz tuvojas sacensības, un lai jums būtu laukuma apskats, jo šeit mēs esam pirmo reizi. Jā. Quote on quote. Nu, mēs paši esam pirmo reizi, bet apšot komanda vienreiz devās uz šajā laukumu mēģināja ierakstīt, bet laukums tā kā... Bet es paliku uz grīdas, editing roomā uz grīdas, tā kā šodien ir ieradušies Arnis un Pāvels un parādīs, kāds ir darāms, kā jāizspēlē šis laukums. Cerams, ka jums patiks. Bet varbūt mēs arī ieliksim dažus kadrus no tā... iepriekšējā video. Salīdzinājumam. Salīdzinājumam, jā. Kontrastam. Jā. Skatīsimies, kā mums ies. Šodien vējains. Laukums izskatās šauriem fērvejiem un daudz kokiem. Tā kā vējš un koki ir vienmēr baigi jaut. Tā kā aiziet, let's go! Woo! Pirmais grozs pie pieturas. Tad notiek būdarbi. Droši vien laukums tiek uzlabots. Mēs arī palīdzam. Te būs kaut kur. Nu, droši vien, ka ne tur, jā, bet lai netraucētu. Bet, jā, šeit jau ir labāk. Tas ir padoms laukumā veidotājiem, iztenotājiem, jā. Pirmais grozs par 3,76 metri. OB ceļš. Mēģinām neizmest OB. Vējš no labās puses šodien. First drive out of car uzreiz. No, veiksmīti. Čumč. Ajai. Nu, vismaz nav OB atsities. Es metīšu Ironstone, Petrīgs. Tas ir grīna. 4 metri. Pētrīs X. Sims gals gatavos, jā, uzreiz vajadzēja viņu mēst no tīpada. Viņš paceļ un... Gan drīz iemet iekšā. Tuvu. Es jau, man bišķiņ tā kā sarāvās no viens muskulis. Kurš? Nu, tas paliks. Ierakstiet komentāru. Jā, kurš? Kurš muskulis sarāvās? Sirsniņā bišķiņ nodrabē. Ar somu pilnīgi čals. Nerespektē disku golfu. Un vējš vēl pūš. Ja viņam izspļautu, es nezinu. Pirmais ir... Pavaicās. Uzreiz izvirzos vadībā pret šo... Monstru. Otrais grozs par 429 metri. Ar dubulu... Nē, ar mando. Mando ir... Nē, es saprotu, ka tas ir tas mando, bet kur ir grozs? Vajadzētu tur. Ā, laikam uz tā kalna. Nu, paugurīšu. Paugurīs. Nu, placements or shots, es domāju, ka varētu uztaisīt ar kaut kādu mutantu or something. Mutantu? Mutantu. Metīšu uz mando koku, lai viņš paliek tur, tajā pusē. Tieši kokā? Būs ok. Safe. Pie trīs. Razor Claw. Kas tas bija? Tā ir viss tīpās krakšķ. Staigā. Tas tā kā... Tas no mana svara droši vien. Tur kaut kas salūza. Kerijam, jā? Kur viņš tur uz laukumā? Kaut kas tur tīpadā nokrakšķēja bišķiņ. Sabojāja man metiem. Varbūt tie bija tevi ceļgali. Es arī varēju apstāties. Jā. Mans jau iepriekš teica, ka šeit ir tāda labā smaciņa no zirgiem. Es tikko sajūtu. No zirgiem. Kaut kur nāk no turienes, visticamāk kaut kurienes. Kā itāji? Idejiski jau normāls metiens. Jū. Jo palielam tā kā no dropenes met. Jā. Izstāsts jāiet pa kreiso pusi. Jāiet riktīgi te pa kreisi kalnā, lai tev ir labāks leņķis tajā pusē. Nu, grūts mētiens viņam sanāk saņemies. Jeb kurā gadījumā. Galvenais uz pariņu iziet. Ja nepaķert nekādu zāru. Leņķis bija perfekts. Jā. Bet noķēra vienu no zariem, kas karojas. Karoja. Viņš karojas pēc tā. Ar manu disku karoja. Pēc tā karoja ar tavu disku. Nu, pretvējuši. Diezgan lucky. Es tur reāli pretvējuši. Jā, jā. Ko viņš noķēra? Šito? Jā, to lielo viņš noķēra.
Skaties, tur vēl kārājas kaut kas. Daudz maz. Sacensībās visprātīgākā lieta būtu... Lejaps. Lejaps, jā. Bet mēs šeit neesam šobrīd, lai lejapotu. Jo ir pretvējuši un kalna augšā, un kas tur tikai vēl nav. Jā. Bišķi par augstu. Nu, es uzticu kameras... Vērtību. Un mani, manu dzīvību un kameras dzīvību. Fū! Kā es nobijos. Vējš iespiedu iekšā. Nu ko, pirmais puķis šodien? Pirmais iztais. Oh-oh! Mā-mā-mā-mā! Varam redzēt, kā vējš uzdarbojās, bet trešais grosis par 3,66 metri. Atkal mando. Tas bija pārspīlēts, bet tāda sajūta ir. Šeit bez variantiem kaut kāds super spaikiņš. Teikšu godīgi, man nepatīk šādi dizaini. Interesanti. Grosis ir te stipri pa labi, un mando ir te tūmā. It kā forijas, bet tas nav tāds pats metiens, kā parasti forīti izpilni. Never mind, es ņēmu atpakaļ vārdus, jā, labs grosis, fantastisks grosis. Dievinu šito grosu, vairāk tādus grosis lūdzu. Forītiem. Nu, pēc mana mētiena izskatās, ka forīts varētu būt the play. Augstāk vajadzē. Līnijas, skips būs, nebūs. Tur ir koks. Koks ir? Jā. Es domāju, ka te ir pļavas. Nē, nē. Tu man sāja, ka tie ir koki. Nu visu jāprast mājas. Kāds sakars vienkārši atbrauc uz disku golfu paspēlēt, un te kaut kādi koki ir. Jā. Kur ir? Kur ir golfa parki? Kur ir? Kur ir protours? Kas palietu, jā. Ja internetā tu skaties, tur vienmēr vienkārši plašumi kaut kādi un visu, un tad atbraucat uz Latviju, tad ir kaut kādi koki vienkārši izauguši. Nekur citur pasauli neesmu redzējis. Kokus? Kokus, jā. Latvija vienīga. Reāli. Smaciņai iedot spēkus uzreiz. Mhm. Pilnīgi papildus zirgu spēkus. Nestrēgai. Uī, ko labi nokrita beigās. Ceturtais grozs. Par 300 metri. OB ceļš. Jā, nu grozu var redzēt uzreiz. Rekord pa kreisi. Jā, jā. Zils. Standarta haizerītis, es teiktu. 100 metru. 100 metru. Ja ir tāds. Man liekas, ka mēs tādu uz mazo laukumiņu braucam. Es izņēmu ārā savu DD3. Mistakes were made. Man ir Neo PD Phenomstone. Mēģināšu pa kreisi no tā lielā jā. Lielā, jā. Bet izmetu... Mega Heiseri... Nu, idejiski. Jo varam esmu pa kreisi no tā koka. Bet jā, nesanācu mētiens. Trāpīs kokā. Diezgan precīzi. Bet diezgan precīzi, jā. Bet nebija jau distance. Kādi varianti? Nē, nu, vieglākais variants droši vien būs, ka šitā, bet es šodien gribu vieglāko patrenēt forehand turnoverīt. Flex, baby, get in! Reāli, tu step out forītis šitā, 45 gradi, ir, man liekas, viens no labākajiem metieniem, ko var iesācējis uzreiz iemācīties, jo palīdzēs praktiski visur. O, jē. Kas normāli? Es nezinu. Nu, nav man stabili tie putie. Bet es neesmu izlēms starp spinpatiem joprojām man. Es pats tūlīt. Teikšu tā, man šitie visvairāk besī. Nu, mēs varam parādīt, kā iepriekš apšot krūvu ar Rīga Illegals šeit. Jā, puti daži. Jā, mēs varam parādīt. Ai, ai, ai. Oh.
Tiklīdz jums kādreiz liekas, ka mēs slikti putojam. Tad mēs varam uzreiz likt comparison. Kad tas bija? Kaut kāds agrs pavasars? Nē, man liekas, ka tas bija pagājuši gadi jau. Jā, tas bija novembrī or something. Nekas nav īpaši mainījies, tās pašas lapas uz zemes. Jā. 5. Gros, 74 metri. Kaut kur skatā, rekur ir jāvis tā koka. Nu, vēl viens forīts. Nu, kas ir? Nekās labi. Puts ir. Man tā besīja, ka es gribu nelielu haizeru, man izlido vienkārši miskas tā. When in doubt, spore is out. O, nu neveiksmīgs ground place, bet grīnā. Get in? Ej, bišķi. Ai. Un es ceru, ka tas nav tās grozes, jo tad tie nav pareizi metri. Tur un tad pa kreisi. Ā, tas var būt grozes? Varētu būt, jā. Jo es skatījos uz to tālāk, ka tur būtu vispār čau. Tas mando ir pa tālu. Zin kā, sacensības bieži vien notiks, ka cilvēki tā nevarēs redzēt. Īsti vai bija mandomis vai nebija mandomis. Reku mando un tad grozes ir tā kā... ne tik tālu, bet šeit. Oh-oh, noflipoju. Es metīšu mentoru, man liekas. Es nezinu. Izskatās ļoti labi. Gandrīz uz ceļa. Gaisā tu jūti, ja? Šito baugi smaržu. Jā, jūtu. Ļoti līdzīga tai smaržai, kas nāca tur no tā. Viņa līdzīgas, viņa līdzīgi ožu. Labi. Nu, okay. Varēja būt sliktāk. Jā, jo zini kā, ja tu ideāli jau šeit nomest. Jo, fairways ir tur jā. Uzreiz aiz mando. Mums varētu būt problēmas. Nav baig daudz variantu. FDS e-lanes, stabilāks. Ai. Kāpēc zari. Tikko divus patrenējis. Jā. 9 metrīgais pa pariņu. Un tagad pretvieši nenosituvē. 7. Gros. Dubult mando. 70 metri pa labi, jā? Jā, pa labi. Rekur dubult mando. Nezinu, man nav forīts. Nu, met backhand, tur ir pretvieši, viņš labāk pargāzīsies. Man ir daudz, kā tu tur teici? Spori kam zaut. Garām mandā kokam. Bet tā mētiens pēc pa sejam bija ļoti smūks. Uzmetīšu Rage Stone. Tāpēc, ka FD3 man liekas, ka ir pārāk stabils. Un es parasti viņu metu šitā. Ak, Dievs. Safe, pa vidiņam ir? Pa vidiņam ir tā. Forīs tāds. Maziņš. Čirk? Maziņš. Čirk. Un iekšā. Šitā ir tāda diezgan makeable dropina, ne? Laikas, ka tev varētu būt daudz, tā kā OB3 rezultāti. Nu, tādas dropinas man patīk, ka tev ir tu kļūdies, bet tev ir iespēja izlabot ar labu metumu. Ai, tas ir augsts. Jo. Ai, nav tik traki. Shovel pot. Ricky Wysocki, ladies and gentlemen. Ielies manē. We take this. Nu, nevajag jau bojāt disku, ne? Es gribēju jokot, bet nesanāca.
Raksti komentārs, vai bija smieklīgi, ka viņš sabojāja man disku, kurš kur jā, tagad... sabojāja disku, jā. Razer Claw 3. Tu met viņus kokos, tu met kokos uz asfalta. Jā. Visādos OB un... Bet vienreiz Arnes uzvienas. Jā, un vienreiz pa grūmas un pēkšņi viņš ir tagad. Pēkšņi, jā. Tev jāpamēl par visu. Jā, tā ir man eiro. 20 eiro. 8. Kārtējas 66 metri gross. Nē, nu, gross jau mums pasaka rekur. Jāmet taisni, bet es metīšu haizerīti apkārt. Jo man galvenais ir tikt tālāk par šitiem, šito gabalu, un tad varbūt es iemetīšu putu. Ajajaj, bet? Outsaidiņš. Nu, riktīgs outsaidiņš. It was at this moment that he knew. He fucked up. Klasika. Va tā viņš teikt, va šitais gros tā arī speciāli tika izveidots priekš tādiem metieniem. Tā ir, kur jau ir. Var redzēt kokam virsu. Tas jau nav nemaz. Te jau nekas nemainās. Hello, darkness, my old friend. Normāls es? Tu vari haizerīzmas? Nevar. Arnes. Koku daudz esi. Jā. O, labs ground place pats. Zem. Paldies, kapteiņ. Jā. 9. Gross par 366 metri. Kaut kur redzēt. Un jā, un koks tā ideāli noliks, lai nevarētu tā kā backhand uzmest. Ka tev obligāti ir jāmet forītis. Bet te nav vismaz mando, te var drošāk. Iekšpusē vai ārpusē jāmet? Nu, es iekšpusē metīšu. Es domāju, man bez variantiem. Tas koks vidū ir, jā. Ja tur zāri, tur vispār nekā. Es domāju, ka tur zemu jāmet ar skipu, jo tur jau grīns izskatās. Jā, jā. Tu, un tad, lai viņš skipo iekšā. Nu jā, un tagad... Noflipoju. Tagad pārslipo paraklā. Vā, beidzot, bet tas pa tālu tagad. Nē, nu okei, okay, grīnā. Jā, ko es runāju? 60 metri. Ko es runāju? Ar 66 metri pa tālu aizmetam. Labākā vieta laukumā. Metiens ar skatu. Uz koku. Es teiktu tā, ka ir labāk šeit ir apiet apkārt. Ej, priedai, ar revarderis. Tālāk. Nē, es tā kā iekšā iet. Un no turienes puto. Bet. Tieši tam grozi. Man, protams, cilvēkam, kuram forītis ir tā kā otra daba. Aha, jā, jā. Jā. Es varu mēs tādus metiens. Bet visiem pārējiem es iesaku drošāk iet apkārt un neriskēt. Tagad Arniem. Kuram puti ir otrā daba. Normāls vējš. Pretvējš. Jā, palaida. 85 sāka metriks, sāka krīt, jā. 10, rekur kustās vējā. Nu, idejiski drošāk, protams, ir apkārt ar forīti. Pavējā. Tas ir tas priekšā tur? Jā. Baigi grūti backhandu, tur nav varu izpildīt. Vai tas mēs to darīsim jau? Apnika mēst forīšus. Godīgi teikšu. Apnika, origins for the win. Tā pūš. Riktīgi. Un augsts vēl tāds. Ai, pēdējais! Vai. Nose up? Jā. Shit. Problēmas. Problēma, ka ir pārāk daudz variantu. Ot, kas ir pa problēmu. Jā. Forehand viņš. Jūgam. Visādos veidos. Pa vidu. Nē, ideāli. Ideāli. Kā gribēji. Tas ir tagad pie grozu. Tā. Metīšu controversial tatar šito, jā? Un džampatu. Ķersim frejumus, pagaidi. Ķersim, jā. Arī. Es speciāli vēl lekšu. Nu, kas ir pa zemu? What the fuck? Bet, nu, zolīm. Wow. Cik
skaisti. Reku čeļi otrā pusē. Zvejnieki. Prasīt, lai met atpakaļ. Zvejo, jā. Viņam kalna augšā jāmetījumi grūtāk. Tā, 11. Gros, viens no... Man liekas, šitais būs signature, jā, pie ūdentiņas. Un te beidzot var dzirdēt, ka nav vēja. Jā. Viņš jāapskatās. Nevar redzēt. Viņš uzīmēs, ka viņš ir vairāk pa labi, nekā viņš ir īstenībā. Vienkārši taisni? Jā. Es metīšu vienkārši pāri galvu. Man liekas, ka ja paskipoju uz priekšu, tad būs kaut kur grīnā. Zini, kas būs vissliktākais? Ja iemetīšu kalnā labi, jā. Un spōreizies lejā. Un spōri tik... nevajag mēs. Kāpēc? Ideāli. Ja tu to pateici sev tikko. Nē, labi, nebūs. Man bail. Pigiņu. Pidž. Pilagrāni. Nu, man vienkārši koki priekšā vēl. Nu, tev sanāk šodien tā. Patīk tie step-out forīši. Ā, jā. Putoši arī. Ak, Dievs, tas bija tik slikti. Zaudēja līdzsvaru. Redzēju šitā. Let's go. Uzreiz. Ko let's go, vai tas ir otrais? Nope. Arnes pat otrā nemāk īdināst. Viņš vēl nav gatavs pro divīziju. Nē. Ko? MD3. It kā īsi, it kā laukums, kurai ir īsie grozi, bet pa tiem birdiem ir riktīgi jāpacīnās. Jā. Tehnisks laukums, riktīgi. Tehnisks. Skibiņš bija? Ir, bet atkal aiz 10 metri. Vo, tas jau izskatās pēc disku golfu. Jā, jā, tā arī vajag. Sanāt, šo laikam, tas, ka es metu tā kā disku down ar tur midrange, mēģinu tādas grozes, man vienkārši iegriežu riktīgi. Vai vienkārši paņem tendīgumu arī un vienkārši mēs... Vienkārši uzmet. Nu, tā ir 15? Tā ir, jā, apmēram 14, 15. Nu, kas man ar nose down ir? Zolīna. Rekord. Nu, kartiņas jau varēs atrast internetu. Augstāk vajadzēja. Tu sāki panākt, lūk. Es tagad uztraucos, ko man jau. Teica links, jā? Jā. Es savu arī patink linku uzmetīšu. Eis. Virs groza! Pilnīgi, laik, virs groza. Kāpēc nenokrita pavējā? Būtu iekšā. Ai. Mišk pietruka. Kaut kas nav šodien ar to augstumu. Parāk augsti ārā, lai... Tā jau ideāli šodien. Nā, ir tagad palika ļoti labi. Siltāks un jā, vējš kaut kur pazuda. 102 metri. Par 4. Vai no obām pusēm? Jā. O, stilīgi. Pirmais placementiņš. Jā. Agros, kur ir? Un tur uz priekšu, un tad man liekas pa labi bija kaut kur. Aiz tiem krūmiem, jā? Jā. Interesanti. Bet man liekas, cik mēs jau šitādus mando metienus izpildījām, ir jāmet vienkārši stiprāk. Like, nav jāmēģina noplīsot tur riktīgi aiz mando vēl kaut ko. Vienkārši met. Safe. Ideāli. Es vienībā ļoti nu, labi. Nu, varbūt metriņa vēl uz priekšu te būtu. Nu, jā, ja nebūtu tas zars, protams. Jā, ar skipu šitā. Jā, tas ir tās, īstais skipšotiņš ar... Jāskatās, lai viņš neieskipo iekšā tur. Vā? Iekšā? Un man nekas kāpnīja? Zem grozu laiku. Zīja labs. Tur jau lido iekšā jau. Jā, nu šitas viss būs zaļš. Visticamāk. Bet arī, ja nebūtu šito krūmu, tad jau nebūtu tas grozs tāds. Nu nebūtu par čet. Super sarežģīts, jā. Jā, man mums abiem zem groza. Tepat nav jāputo. Mēs varam vienkārši...
Jā, un kāpēc man diska lauza? An eye for an eye will make a whole world blind. 15 par 3,7 metri. Sēta OB, kreisā puse OB. Reāli, ja ir slikti ar forīti, ir jābrauc šitai laukumu trenēties. Kā tev tas zars? Kurš vispār metas forīšus? Kāpēc nevar? Diski ir domāti uz šitādiem. Backhandam. Šitādiem metēniem, jā. Kad tu smūki tā paņem un jā, uzmet un viņš tur iet un grozā bez mazo, jā. Un tad tālāk, nu, kad tu šot šeipu taisi. Nevis, jā. Flat to hyzer, jā. Garlaicība, ne? Jā, piekrīt. Harness for another chance outside the circle. Ah, jā, tur jau sporīt visu laiku netiekšu. Origins, nu es pat necentos, bet outside circles bija. Un... Ar kameru. Bang, bang. Easy, I mean, like, viss. This is how you play the game. Viss ir skaidrs tagad. Jā. Nu tā kā es gribu vienkārši pierādīt to savu domu, jā, par to, ka... Shot shapings versus... Ka forehands ir miskasti, un backhands ir the true king. Un origins ir vislabākais dispasam. By a mile. Te nav nekādu briesmu. Vispār 6-4 metri. Forehands, backhands, te viss pēc kārts. Jā. Ai. Bet? Tas bija stipri pa vēl. Highlights būs. Backhands? Es backhandu metīšu. Es vairs neticu, ka forehands eksistē. Tas ir mīts, tas tā ir konspirācija. Konspirācija, jā. To izdomāja valdība. Jā. Man mums čakarēt. Jā, kā štaisa metins, te nav svarīgi, vai forehands vai backhands. Jā, protams, viņš nedaudz ienāk, tu vari noparkot. Bet, ja tu esi pārliecināts par saviem putiem, tad vienkārši izpild taisa metins. Aiziet! Aiziet! Oh my god! Ok, man likās, ka garām iet. Jā, viņš beigās tā piekukojas tāds. Nā, es jau domāju, ka tu tajos zaros trāpīsi, kas te ir augšu. Tā tēmē. Let's un, go! Jā, nu tagad man trīs rociņi. Labs. Never in danger. Nu ko, laukums tuvojās noslēgumā? Jā, mēs jau arī nepateicam, jā? Kāds mums ir uz līnijas. Nu tā kā, zaudētājs dzers skābi. Labi, nebūs skāba, būs kaut kāds skābs. Par 5, 155. Jā, es šito atceros. Labā pusē pirms mando kaut kur. Tur ir tik daudz mando vienā grozā. Amīnu? Nu, distance ziņā nebija labi, bet nu labi. Skaties, kā vajag fleksā caur labo pusi, atnāk atpakaļ un nosēžas tieši pa vidiņu. O, jā. Baigais fleks sanās. Antifleks. Nu, interesanti. Tas ir tā kā, tas ir domāts, tā kā ledurgas tas pēdējais. Uz bailēm paņem. Jā. Idejiski, jā. Nu, idejiski, jā. Idejiski. Nu, nav uz dropzones jāliek pilnībā. No, es teikšu, ka piespiest. Neiegriezās kaut kā tas puts. Baigi augstu. Not bad. Nu. Kaut kur tur ir. Baigi augstu. Bet ir labi. Milimetri. Nu, tu esi tuvāk nekā es. Labi, šitas bija. Bet te bija milimetri. Tajā augšā. Šitā gāba un tur tie zārie strāpi vēl tādā kvadrātiņa. Man liekas, ka viņam jāliek vēl viens tā kā mandoši. Un vēl tālāk. Lai nevajadzētu, jo tur pārāk plaši ir apkārt šeit pa kreisi. Tu noliec tur uz dropenes pirmo metrinu, ar otru tur un viss tev ir īgls liktas. Man liekas, ka būs ļoti daudz īglu šeit. Nu, varbūt, jā, varbūt. Jā, te būs otrs mando tieši, tad būs pavisam cita spēlēšana. Tu saki tuvāk.
Man likās. Tu esi tuvāk. Nu jā, un tas skaitīja ar manu forītu, kurš tā kā, nu, nelido vispār nekur. Oj, oj. Pavēš vai pretvēš celsāpš? Nu, gandrīz. Tā 18. Gros. Tas pēdējais, tur tas uz tā tronīša. Veiksmīti. Ai, ka taisnes. Bet? Nu, circle's edge. Grosas tagad tālāk sanāk, tas man dod tik tuvu. Super stabili nevar kaut ko tādu, nu, bišķi, kas tu uzflipo. Nu, kaut kā tā, jā. Nu, pagā. Tas ir tur tuvāk patas. Nekā es. Tur nu, patas. Tuvu, jā. Baigi tāda interesanta līnija, kuras jāpiešaujas. Varbūt būs pēc tam vēlreiz jābrauc. Trešo reizi filmēt. Jā. no vies. Būtu uzreiz. Bišķiņ, jā. Uzreiz dzēris kā. Ha, ha, lašāra. Apsveic tevi ar Grēcīgi jāuzstājās. Nu, bet tak nereāli. Riperino peperoni. Šis cilvēks. Nu, kas nereāli? Un paņem vienkārši iemet. Tā, kā jau bija apsolis, bet nebija uz kameras. Diemžēl aizmirstam nofilmēt, bet ir, mums ir kaut kas skābs. Šoreiz nav skābe. Un varbūt citreiz, kad spēlēsim, tad dzersim akumulātoru skābi. Tu zaudē, bet mēs dzersim abi. Bet tu vari izvēlēties, kas tev labāk garšo. Laimes vai citrons? Citrons. No. Jūsu veselību. Paldies, ka skatījāties. Subscribe. Tiekamies nākošreiz.